mums, nu, mūsu grupas ir. Tāpēc Jāņa dziesmas jau arī mūsu mūņā ir, bet kaut kā, nu kā tad vilki bez tādiem dziesmām, kaut kā neiet krastā. Un tad mēs pilnīgi nejauši sapratām vienu lietu, ka nepilnīgi 100 gadus atpakaļ ziedoši, ziedēt gribuši, ziedoši jaunieši, kuri labprāt ir piedzējuši aliju, un labprāt uzkuruši ugunskuru un aizgājuši peldēties Jāņu naktī. Stājās aizstāvēt uz zemi, jo cēstu kaujas notika tieši Jāņu laika. Tas bija 1919. Gads, un tieši cēstu kaujās ir šī ziedošā jaunatne, ka mēs zinām skolēm otru un tālāk. Tāpēc mēs kaut kā tas tā atkal savienojās tās karavīru dziesmas klāt arī šodien. Nu, pārcakot, dažas karavīru dziesmas arī nav jau. Austarvis, tas labas dienas,
Oh, yeah.